Re, viss ēters ir te! Pēc ģenerāla prokuratūras lūguma Saima šodien izdeva kriminālu vajāšanai deputātu Mārtiņu Bondaru. Izmeklēšanā jānoskaidro, vai savulaik viņa līgums ar sievu par ģimenes īpašumu šķirtību ir noslēgts ar atpakaļajošu datumu, lai izvairītos no mājas arestēšanas Latvijas Krājbankas lietā. Bondars, uzrunājot Saimas deputātus atkārtot, uzsvēra, ka nav vainīgs. Viņš arī apšaubīja tiesiskumu un kriminālu procesa virzīšanu saistīja ar gaidāmajām Saimas vēlēšanā. Šodien manas tiesības aizstāvēt manu godu un vārdu ir atņemtas. Tagad ir tikai jautājums par tiesu. Tagad nav jautājums par to, vai es sev varu aizstāvēt kā politiķis. Es nevaru sev aizstāvēt priekšvēlēšanu laikā kā politiķis pēc šādas rīcības. Par Bondara izdošanu balsoja 80, bet pret bija viens deputāts. Lietā izmeklēšana sākta pirms 4 gadiem. Paraksti uz līguma par mantas šķirtību tikuši apliecināti pie notāres 11 gadus pēc dokumenta sastādīšanas un mēnesi pēc Bondaram nelabvēlīgā pirmās instances sprieduma Latvijas Krājbankas lietā. Pēc deputāta izdošanas kriminālvajāšanai viņš var pilnvērtīgi turpināt darbu, piedalīties Saeimas un komisijas sēdēs un saņemt pilnu atlīdzību par deputātu pienākumu.